Atslēga 1844. Gada lielās vilšanās atklāšanai slēpās svētnīcas vēstījumā, un, kad tas tika saprasts, viņi saskatīja Dieva roku, kas vadīja adventu kustību. Kad viņi to saprata, viņi ieraudzīja pilnīgu patiesības sistēmu, kas bija savstarpēji saistīta un harmoniska. 24. nodaļā mēs redzēsim pielietojumus un sakarības starp vissvētāko vietu debesīs un dažādiem Bībeles pantiem un stāstiem. Tāpat kā Marija devās pie kapa un bija sagrauta, kad neatrada Jēzu, tā arī 1844. gadā ticīgie bija salauztas sirds, kad Jēzus neatnāca, kā viņi cerēja. Bet tāpat kā Marija pagriezās un pēc tam dārzā ieraudzīja Jēzu, tā arī ticīgie saprata, ka kamēr Jēzus nebija atnācis, viņš turpināja savu kalpošanu vissvētākajā vietā. Viņi redzēja līdzjūtīgu augsto priesteri, kas drīzumā kļuva par ķēniņu un atbrīvotāju. Ar laiku viņi ieraudzīja, ka piepildās pirmā eņģeļa vēsts bīstieties Dieva un dodiet viņam godu, jo viņa tiesas stunda ir pienākusi. Neatiecās uz Jēzus otro atnākšanu, bet gan uz Jēzus kalpošanu vissvētākajā vakarēdienā izmeklēšanas tiesas laikā. Un Malahija 3. nodaļa 1. pants. Tur ir teikts, tas kungs, kuru jūs meklējat, pēkšņi nāks savā templī. Viņi gaidīja, ka Jēzus atgriezīsies uz zemes, bet viņi vēl nebija gatavi satikt savu kungu. Nākamajos 2 pantos ir teikts, kas var izturēt viņa atnākšanas dienu. Turpmāk tiek izskaidrota tiesas nopietnība. Tiem, kas būs dzīvi uz zemes, kad Kristus aizlūgšana beigsies, būs jāstājas Dieva priekšā ar nevainojamām drēbēm, šķīstītiem viņa žēlastības un pašu cītīgās cīņas ar ļaunodēļ. Turpmākajos 2 pantos Malahija evaņģēlija 3. nodaļas 4. un 5. pantā tiek runāts par tā kunga atnākšanu. Tādējādi mēs redzam Jēzus kā augsto priesteri Daniela 8. nodaļas 14. pantā, Daniela 7. nodaļas 13. pantā un Malahija 3. nodaļā. Tie visi apraksta vienu un to pašu notikumu. Mēs to redzam arī kā līgavaņa atnākšanu uz laulībām Mateja evaņģēlija 25. nodaļā. Jēzus aprakstītajā līdzībā par 10 jaunavām līgavaņa atnākšana notiek pirms laulībām, un laulības ir Kristus uzņemšana viņa valstībā. Līgava ir aprakstīta arī kā jaunā Jeruzaleme atklāsmes grāmatas 21. nodaļas 9. un 10. pantā. Līgavainis simbolizē svēto pilsētu. Jaunavas, kas dodas pretī līgavainim, simbolizē baznīcu un atklāsmes 19. nodaļā Dieva tauta ir aprakstīta kā viesi laulību mīlestībā. Ja viņi ir viesi, tad viņi nevar būt arī līgava. Lūk, jauneklis nāk tika sludināts 1844. gadā, un tūkstošiem cilvēku gaidīja tūlītēju Jēzus atgriešanu. Taču noteiktajā laikā līgavainis atnāca nevis uz zemi, kā bija gaidīts, bet gan uz senajām dienām, uz laulību vakariņām, uz Kristus uzņemšanu savā valstībā. Kristus sekotājiem ir jāgaida Jēzus atgriešanās no kāzām, kā teikts Lūkas evaņģēlijā 12:36. Tiem, kas bija gaidījuši un izturējuši rūgtu vilšanās pārbaudījumu, kas pētīja rakstus un sekoja Jēzum svētnīcā, tagad viņiem bija lielāka izpratne. Arī Mateja evaņģēlija 22. nodaļā mēs redzam līdzībā, kā pirms kāzu mīlesta notiek viesu izmeklēšana un tiesa. Šajā līdzībā pēc tam, kad viesi ir pārbaudīti un pārbaudas laiks ir slēgts, viesi ieiet iekšā, un tad durvis tiek aizvērtas. Senajā Izraēla bērni grēku izpirkšanas dienā gavēja un lūdza Dievu, un kamēr viņi dzīvoja simboliskajā grēku izpirkšanas dienā, un tas aizņem vairāk laika nekā viena burtiska diena, mēs joprojām varam gavēt, darīt savu dzīvesveidu, kas ir atturīgs, veltīts, uzticīgs un pilnībā nodots Jēzum un lūgt bez pārtraukuma. Tā kā pirmā eņģeļa vēsts tiek saprasta skaidrāk, mēs varam skaidrāk sludināt otrā un trešā eņģeļa vēsti. Lai šajā laikā mēs nebūtu pasīvi. Lai mēs sekojam Jēzum viņa kalpošanā un vienmēr lūdzam, lai viņa asinis pārklāj mūsu dzīvi.